Jānis Šleckus, pasaules rekorda labošana Igaunijā. 175 kg čemodāna, gigantiski. Jānis Provēs, pasaules rekords 39, patreiz labākais 25 metri. Jāni, jāiet tev ir, tu var. Aiziet, jā! Solīt, ejam, davai. Ej uz to maliņu, lai nav šito maliņu. Davai, Jāni, jāiet, davai. Solīt, tad vienmērīgi ejam. Davai, līdz galam. Jāni, ejam, neliec nos! Neliec! Jā! Ir! Pasaules rekords ir šeit! Jānis Agaļs šeit!